Jā, prieks jūs visus te redzēt, un prieks būt kopā ar jums, un es gribu vēlreiz pateikt paldies tiešām slavētājiem. Ir ļoti īpaši, un es ļoti baudīju Dievu klātbūtni, un tiešām slavu Dievam, protams, par to visu. Visu slavu Dievam, bet, nu, es arī, kā saka, liels paldies jums, ka jūs tik vaļsirdīgi to darat, un Dievs varat ar jums pieskarties cilvēki, pieskarties man, pieskarties katram vienam, jo mums tas ir tik ļoti vajadzīgs. Un es, jā, saprotu, ka, nu, tas ir kaut kas ļoti īpašs, ka mēs slavējam, pielūdzam viņu, varam satikties ar debesīm. Jā, tāpēc liels, liels paldies jums visiem, kas jūs slavējāt. Tas man ļoti, ļoti daudz nozīmē. Jā, bet par sēšanu runājot, es te jau biju kādu laiku atpakaļ saņēmis tādu nelielu, es nezinu, kādu nosaukt vārdu vai kā, vienkārši Dievs man uzrunāja paša, un līdz ar to es arī nedaudz gribu ar jums padalīties par to, kā Dievs mēdz skatīties, nemēdz, bet skatās varbūt uz lietām, un kā es to ieraudzīju. Nu jā, es vēlos nolasīt no Mateja evaņģēlijas 6. nodaļas, sākot ar 19. pantu. Un tur ir rakstīts tā, nekrājiet savu mantas virs zemes, kur kodis un rūsa tās maitā, un kur zagļi roku un zog, bet krājiet savu mantas debesīs, kur ne kodis, ne rūsa tās nemaitā, un kur zagļi ne roku un nezog. Nu jā, katrā ziņā izlasot šo rakstvietu, pirmais, kas man nāca galvā, ir tas, ka nevajag krāt. Un zinat, nu, tā kā es esmu raudis, nu, pārsvarā ir kā nedekristīgā ģimenē, man teica, tāds, nu, es gan nekristīgs, teiksim tā, un viņš vienmēr man visu dzīvi mācīs, kas par tevi ir jākrāj. Nē, esi patērētājs, kas par ieliec naudiņu kontā, uzkrāj. Un es te lasu Bībelē, viņš Dievs saka, nekrājot mans, tur kodas un visi tās lietas, tur maitā viņas, un zagri tur roku un zogi. Un es domāju, nu kaut kā neloģiski, kā pasaule saka, nu krājiet. Un tās to tik ļoti īpaši dzina mani iekšā, es nezinu, bet es kaut kā visu laiku lasīju, un es tā arī, nu, Dievs taču saka nekrāt, un tā es arī nekrāt, un tās vienmēr man dusmojās ļoti, nu, kad es neko nesakal sakrājis, un vienmēr viss esmu izšķērdējis, un nekā nav, un ka es, nu, tās nedarīgs esmu, un vispār, un asties, kā viņš tur krāja, un viss, piemēr, sakrāja, un tam liedzīgi, tad viņš man tur visu tādas sistēmas mēģina piedāvāt, tur iedomāt, tur, piemēram, 100 eiro, un es tev iedošu vēl 100 eiro, un tad ieliekam kontā, nu, tā nemotivētu mani, katrā ziņā krāt. Nu jā, tā vietā, protams, es tur bišķi sāku krāt, tas vēl bija vēl motivācija. Bet, nu jā, kurš negaidu krātīju 100%, kā saka, procenti 100% ir, jā. Jo nevienu banka tā nepiedāvā. Bet tev viņš kādā pēc kādu laiku saprata, ka es tā, nu, viņš to nestāst, jā, viņš nestīksies no tā. Tad es jau iemanījums to sistēmu, es jau viņu atnes 300 eiro, viņš jau tāds jocīgs. Tāds, nu labi, iedod vēl tos 300, 600. Un viņš tā jūt, ka man tā baigi strauji tā naudas tā krāties. Viņš tā beigās, nē, nu turmāk 50%, 100, nē. Un tad tu 50, un tad jau es atkal tur sāku baigi, un tad viņš jau ar vienu man tā kā sāka laist nosņēmu, viņš saprata, ka kaut kā jau baigi strauji tur viss tas notiek. Un tad es tā laikā sakrāju diezgan tur, nu, priekš sevis tur tādu summiņu, un jā, tur varēja iegādāties mašīnu, un tā līdzīgi. Bet, nu jā, tas bija par to, un tāpēc, nu, skatoties tālāk par to, par šo rakstvietu, ko es par to domāju, un kā es tā kā Dievs uz mani runāju. Un es sapratu īstenībā, ka Dievs jau nemaz negrib, ka mēs, nu, nekrājam. Īstenībā viņš jau grib, ka mēs krājam. Bet Dievs grib, lai mēs esam izšķērdīgi. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka Dievs grib, lai mēs esam gudri savās naudās lietās. Un ka mēs tā kā, nu, es tā domāju, zinu, tur aizies, tur pirk, ko grib, zinu, un tur nedomā par tām finansēm, beigās tev pietrūks. Nu, es domāju, Dievs nav tāds. Es domāju, ka viņš kaut kādā ziņā grib, lai mēs padomājam, kur mēs ieliekam to naudu, kā mēs liekam. Bet, lai tas uzsvers nav uz to, ka mēs tagad cieciklējamies, vai mēs tagad tur šausmīgi krāsim, un tāpēc tur būs mūsu tā drošība, tur būs mūsu tas spēks, kāpēc mēs varam tātad dzīvot veiksmīgu un tādu labklājībā dzīvi. Nu jā, un arī, kā saka, es ieraudzīju to, ka faktiski Dievs
nu, mēs tajā pirmā panta daļā redzam, ka viņš saka nekrājiet, bet otrajā, 20. Pantā viņš īstenībā saka, bet krājiet. Un es vienmēr tā skatījos uz to pirmo pantu, vai ne, nekrājiet. Bet īstenībā, man liekas, akcents ir uz otru, krājiet. Īstenībā, ja es saku, krājiet. Bet kur krājiet? Krājiet savas mantas debesīs. Nu jā, un tad es tagad sāku domāt, nu kā tas diezin ir krāt mantas debesīs? Es zinu, kā tēti man bija. Nu, es tur ieskaitu kontā 100 eiro, un tēti man pieskaitu vēl 100 eiro klāt. Nu, nu tā es krāju ar savu šo te, nu, mēsīgo tēvu. Bet, nu, mans debes tēti saka, arī krājiet debesīs tajā kontā, laikam. Tur ar kaut kāds koncies, tā iedomājos. Tur jau šī internetbanka vai kaut kā tam līdzīgi. Es zinu, ka, nu, kā es pārskaitu to naudu, tur ieskaitu iekšā, un tur viss notiek. Un, nu jā, un arī Jēzus tā kā saka Lūkas evaņģēlijā 11. nodaļā 23. pantā, kas nav ar mani, tas ir pret mani, un tas tā, bet kas ar mani nesakrāja, tas izkrājas. Arī, nu, Jēzus izmāt bieži vien runā par to, ka vai krāt ar viņu, un tad mēs arī neizkrājasīsim šo naudu. Tāpēc, jā, es tā sapratu, ka viņš grib, lai mēs krājam, bet, nu, lai mēs krājam prātīgi, un lai mēs krājam debesu valstībā, debesu kontā, un kā es ieraudzīju, kā mēs varam krāt debesu kontā, tas ir pavisam banāls piemērs, tā pati kastīte, es domāju, internetbanka, es domāju, tur ir, kā mēs liekam iekšā, tā, tur debesīši ting-ting ieskaitās kontā, un es domāju, debesu tēc, tur noteikti, tā kā mans tēc, jau, tur čik-čik, dažas nulītes vēl klāt pielīgi. Es nezinu, vai debesīs būs tiešām naudu, vai nebūs, varbūt, nu, dažiem kaut kā nebūs, bet, nu, kaut kas tur būs, es nezinu, kāpēc viņš saka, lai mēs krājam mantas debesīs, jo kaut ko mēs tur krājam, viņš tāpat neteik, nu, krājiet mantas debesīs, un kaut kādas mantas jau tur ir, laikam, ja kaut kas tur jākrājam, tāpēc domāju, nu, ka mēs tur kaut ko metam iekšā, tad tur tās nulītes, tur, es nezinu, vai cipturē viņi tur iet un grozās, un katrā ziņā, un tur tās mantas tur krājās, un nu, beigās mēs redzēsim, ko mēs tur esam sakrājuši, ka katrā būs pēc tam šoks notiek, ka kas tur ir noticies. Un es domāju, arī tas nav atkarīgs no tā, cik daudz tu tur iemet, bet tas atkarīgs no tā proporcionāli, cik tev ir un cik tu daudz atdod no sevis, cik tu sev, no sevis noliec tajā attiecīgi tajā debes kontā. Un jā, un arī, kā mēs redzam, 21. pantā tur pat tālāk ir teikts, ka tā, ka ir teikts, ka, jo kur ir tava manta, tur būs tava sirds. Un arī tas arī man liek domāt, ja mana manta ir manā šajā te Hansa banka vai Svetbanka, es nezinu, kur jums katram ir, Nordea visādas tur bankas, vai ne, tur būs tava sirds pie tās bankas, vai ne, tu skatīsies tajā kontā, un cik tu, tad tu jūtīsies labi, ka tev tur ir, vai ne. Ir tā, man liekas, tāda laba sajūta citreiz, nu, ka tev kontā tur ir kaut kāds nulītes, vai, nu, tu, es nezinu, cik tu no katram attiecīgi tur pēc spējām. Kaut kā tāda varbūt siltuma, drošības neliela sajūta, bet, nu, es domāju, ka mums tā sirdī vajadzētu būt vairāk tur tajā debesu kontā, ka mums tur ir daudz tā kā iekrātas, un ka mēs zinām, ka, nu, turot mūs sagaidīs, tas tā īstā tā būs tā manta. Tāpēc, jā, es jūs iedrošinu šodien, kā saka, papildināt savu, es nezinu, kā mēs nosaukt to banku, kas ir debesīs. Heaven bank, kas tāds. Jā, un Jēzus, domāju, viss pieraksta konkrēti, precīzi. Nezinu, kāda tā rakstatība tur viņam ir, bet, es domāju, tur viņam diezgan tieši viss tur precīzi ir. Un mēs katrs saņemsim savu alam, kur tur to lielāko. Šitā jau zem jau tā, tikai tā garām ejot, mēs tur paskrienam